Kāda ir aktuālā situācija saistībā ar aģu ūdenskrātuvi un ķīriem? Tad šodien tika sasaukta civilās aizsardzības komisija, kur PVD izstāstīja aktuālo situāciju. Situācija ir tāda, ka varētu būt vairāk kā 100 putni gājuši bojā. Laboratorijas analīzes pirmais, ko pasaka, ka tā ir tā putnu gripa, kas šobrīd Latvijā plosās. Jāsaka, ka laikam nav gājusi secam arī mums. Tika izrunāti iespējami attīstības scenāriji un arī šobrīd dots rīkojums pieņemt mēras uz konkrētām lietām. Tas nozīmē, ka tiks izsludināts brīdinājums iedzīvotājiem netuvoties, ja tādi putni tur, piemēram, guļ zemē, uzmanīgi ar saviem mājdzīvniekiem pastaigāties pa šo teritoriju, kur nevajadzētu. Tāpat tās ir ļoti svarīgi, lai šajās dienās redzot, ka kāds putnis, kas ir visvairāk šīs kaijas, ja viņas ir tādas apdulušas un staigā pa pilsētu vai ko, viņas nevajadzētu ņemt un mēģināt mājās ārstēt viņas. Tas nav iespējams vienkārši, ja? Bet šī gripa cilvēkam tiešā saskarē, viņa varētu būt arī bīstama. Noteikti, ka mēs šobrīd ierobežosim peldēšanās un makšķerēšanas iespējas šajā ūdenskrātuvē un gaidam, tad apmēram nedēļa līdz divas varētu būt šī problēma aktuāla. Visi ierobežojumi stājas spēkā jau no šodien? Jā, viņi tūlīt pat tika pieņemts un tūlīt pat arī viņi tiks izsludināti un viņi stājas spēkā. Jo tas, kā saka, pats pīķis ir tūlīt pat ir jābūt. Ja? Cerams ar to, ka tie putni tik daudz neemigrē turpu šurpu, ka viņa nebūs tik liela izplatība, jo šī putnu gripa arī attiec uz mājas putniem, mājputniem. Tas nozīmē, ka PVD jau ir sazinājies ar visām mājputnu saimniecībām un paziņojas par viņu to, ka nedrīkst laist laukā un tam līdzīgiem. Vai pastāv iespēja, ka arī tad Daugavā nevarēs, jo viņas jau mēdz lidot arī uz Daugavu? Jā, tāda iespēja pastāv, bet pagaidām tie putni, ja viņi netiek tur izbiedēti, viņi slikti jūtas, viņi nelido nekur projām. Ja? Tāpēc mums ir aizliegums tuvoties salām, lai šos putnus neizbiedēt un viņi nemēģinātu lidot prom, jo tad viņi kaut kur aizlidos un tur viņi arī paliks. Un jāsaka, ka visdrīzāk mēs ko arī izspiedām, ka tieši gājputni ir tie, kas pārnesāja šo slimību, jo gājputniem viņa nav bīstama. Kā izrādījās, zosīm piemēram nav bīstama, bet viņi šī infekcijas pārnesātais var būt. Un tāpat laikā šiem putniem viņš ir bīstams. Paldies!